Tā, šodien cits projekts, jā, tais, daudz lielāks. Koroči, es skatījos YouTube un atraduši tādu čali. Jā. 237 tūkstoši subscriber. Prosti, ko čaļi no Krievijas. Un viņiem ir arī Krievu valodā, man liekas, kanāls. Jā, sako līdzā. Es ceru. And we have decided to fulfill my childish dream. Wow, that's powerful. That isn't some Chinese crap. That's Ural too. But these cool sleds with a steering system. Then we screwed some bolts in the wheel for better traction and attached a big gear to it, so we Karoči, viņi paņēma krievu zāģi kaut kādu tur Ural 2, ja? Kaut kādiem 80 kubiem. Un pielikt pie fucking ragavām. Kaut kur te bija kaut kas tālāk. Reku. Un es jau no sākuma Rest. nepateikšu viņu. Aizmirēt video video. I never saw anything like this. Jā, nebija pie tā, kam daudz torka. Prosta noslāp. Jā, var salīdzināt. Here. Ble. Here we Stoj. go. Var salīdzināt, cik liels aizmugurējais rats. Un pats sasturās. Kā sauc? Jau kā sauc? Neatceros. Spiked. Un ko It tā? is actually pretty speedy in the snow. Sešdesmit? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Nē, gandrīz 70. Jā. Mums stilīgs vērts. Mums būs no riteņa. Uztaisīts. Un gan jau lielāks riepts, ja mēs negribam nomirt. Nevaram izdabūt, kā šitos sūdus nodabūt. Un tad mēs nevaram izdomāt, kā šitos tūbo pedālu vēļķi noņemt. Nu, vai es beidzot nozāģēju, noflaksēju šito sūdu nost. Reku, mums stilīgais rāmis no alumīnija. Bišķi sūdīgi nevarēs īsti piemetināt. Vai ne? Jā. Tieši tā. Jā, reku, mums stilīgā stūra arī. Kaut kas te būs jāizdomā, kas būs gāze, kas būs bremze. Un tā jau redzēs. Tā, mums ir rekord, mūsu stilīgais motors no družbas. Kaut kādi tur 49 kubi. Jā. Jā, 49. Rekord stūra, te nekas nav mainījies. Rekord šitie sūdi. Te arī nekas īsti nav mainījies vienīgi. Rekord bija pagājušais. Tas turās sajūgs. Mums uztaisījām tā, lai viņš iet ar to riņķi. Nomainījām tur. Tā kā tās viss kārtībā, tagad mēs mēģinām zobrat dabūt. Mēs noņēmām veco un tagad... Karoči, tagad mēs nahrinizējam vecos zobiņus. Sirds. Un Kas? Tad mēs... Un tad mēs... Kur tas sūds? Kur tas mazais zobrats, kur mēs gribējām likt vispār? Nezinu. Kaut kur tur bija...
galda vai arī šī. Nē, un tā mēs tad mainīsim zobartu. Tā varēs likt pie šitā stilīgā rata no ķeras, kur mēs noņēmām. Pēc tam aizgāja kaut kādā 2 stundas, kamēr mēs viņu iekustinājām. Un re, ka mūsu stilīgais alumīnija rāmis. Tas viss tā kruti. Tā kā progress ir ļoti lēns. Ārā, ko ņem lampiņu arī. Dodu paņem dūrēdienu. Vai bļēju. Bet trubas jāmetina. Jā, truba jāpieliek, kaut kāda šita vīzija. Nē, te pat, šitien te, caur? Trubas. Jā. Motors. Jā, priekšā jau mazāk riepa. Beņķi šitā jau visai. Kaut kas notika. Redzēs, krūs pīlēsies pēc tā. Atpus tagad. Stop. Kribļa. No. Vienu būs vairāk nekā otrs sanāks. Daikas tagad bišķi jāiezāģē, šitā būtu. Taču šķipa atlocīs tās nopaļotās malas. Trosītes arī noņēma. Tagad mēs čekarējamies, kā motoru varētu pielikt.